tu dari? Tu nezini, kur tā maize bijusi, puika. Taču, Stela. Ai, neļaus taču pagulēt cilvēkam. Briskaķi, neņaudiet. Es jūs tās valsaites izkastrēšu. Au, kas noticis ārprāts? Labrīt, kundze, vai huligāns nemanīja? Nē, nemanīju gan. Savādi gan. Skrēju rīta krosiņu, liekus kilogramus dedzināju. Kādreiz veru tikai 50 kilogrami. Un pārējie ir tikai šārms. Man arī kādreiz bija 20 gadi. Pārējais viss stāžs. Lai cienītiem kakas uz sirds. Kā jau teicu, skrēju rīta krosiņu un kaut kādi nelieši manā pudeli iesvieda. Šito te tādā agrumā sākuši dzert. Ko jūs sakāt? Skaista pudelē? Skaista gan. Saka, ka skaistums izglābs pasauli. Bet mani šis skaistums gan izdzēs no šīs pasaules grāmatas. Nu nevar būt, ka kāds svieda. Kad es jums saku. Nē, neviens te nebija. Varbūt tur no augšas pa logu. Nu, kur nu no augšas? Ja būtu no augšas, tad ķertu pa pauri, bet man pa aci. Pat izmērst, ka pudeles dibenam. Re? Neviena dzīva dvēsele te nav bijusi. Tu zini, futbolā ir tāds termins – sausā lapa. Tas ir tā. Bumba lido, un pēkšņi hop, maina virzienu. Muļķības! Tiem bendēm tepat vien jābūt. Pudelē nav mērķu uzstādījuma. To kāds speciāli palaida orbitā bez navigātora. Ja es kādu atradīšu, zini, kuras viņam to sauso lapu iebāzīšu? Nu nevajag taču. Cilvēkos vajag saskatīt labo. Slikto viņi paši parādīs. Vajag gan. Un ja jūs kādu redzat, nu tad aizturiet. Nu vai sauciet policiju? Daudzās te rītā grumā. It kā siltas gultas nebūtu. Tā var tikai nepatikšanās iekulties. Ui. Mīļais cilvēki, jūs ko zem mašīnas pakļuvāt? Nē, ko jūs? Atradu tuneli, kas man skaisto pudeli iesvieda. Nu nevar būt, ko jūs sakāt? Tur pacēt tēvainis. 3 matus varanām krutīm, sajukušas lielā buntē. Nagi pilni ar pudelēm. Un starp tām regojas tāda pat, ar kura man iesvieda. Nodomāju. Īstais. Piegāju klāt un teicu, ka nav labi ar pudelēm svaidīties. Un ko domā? No krūmiem izlaca vēl 2 neandertālieši. Protams, spēks viņu pusē. Gribēja atņemt manas botas. Cīnoties par botām. Kaujā krita mans jaunais tēkrakunš. Gudrība ir tāda, kā dibens nomierinājies un nemeklē piedzīvojumus. Kādu taisnības cerēju atrast? Pat zirgam jāsmējās. Ai!
Metīs uz sportošanai mieru. Vienalga, nomestie kilogrami mani pacietīgi gaida leduskapī. Vai jums ir kāds mērķis? Pīpēšanai mazāk kaitīgi veselībai nekā skriešana. Re? Protams, ir. Bet, tu zini, veselības ministrija brīdina, ka pīpēšana tomēr ir kaitīga veselībai. Ko jūs? No pīpēšanas neviens zilaci nedabū. Ai, labi. Vilkšos uz māju. Citādi, ko cilvēki padomās? Kas es? Bombzes kāds? Nu, bombzes tu neesi, bet zilaci dabūji tu. Jāsāk kārtoties jaunai dienai. Labrīt! Seržants Skabarga. Ko tad mēs te tik agri no rīta darām? Stāvu un skatos. Ko tad mēs skatāmies? Vai tad nedrīkst stāvēt? Tā taču nav krimināla sodām darbība. Brīvs cilvēks brīvā valstī. Var stāvēt brīvi, kur vēlas. Nu, protams, stāvēt jūs varat, bet kāpēc jūs stāvat maisā? Man ir reimatisms. Išās. Un vēji staigā un pūš. Sapūtīs kaut ko nelabu. Piemēram, paragripu. Un vēl ļaunāk covidu. Ne pūš, ne velk. Ko jūs vispār tajās debesīs blenžat? Zvaigznes skaitu. Kādas zvaigznes rīta gaismā? Tāds apgarots cilvēks kā es, ar tīru sirdsapziņu kā es. Dienās gaismā redz zvaigznes. Paraugieties, lielais lācis, klusu mirkšķinādams staigā. Kur? Nu, ja jūs neredzat zvaigznes, tad jūsu sirdsapziņa nav tik tīra. Jūs aizmirstaties, pilsonīt. Nu, vai nu jāiegriežas optikā? Kas te vispār par nekārtību? Kas te par lupatām? Šņabis vodka sabiedriskā vietā. Tā ir sieviešu kosmētika. Ielej veci un paliec skaistāka. Jums gan vajadzētu ierobežot.
kosmētiku jūsu vecumā? Sīvietei nav vecuma, ir tikai noskrējiens un amortizācija. Smaržo. Paņemšu līdzi ekspertīzei. Jūs nu gan esat tauns. Ko jūs atļaujaties? Es domāju horoskopu, pēc horoskopa. Es neesmu auns, es esmu mežāzis. Un vispār kāda jums daļa gar manu āzi? Cik mēs centīgi? Nu, cik tāds zvaigznes saskaitījāt? Uz doto brīdi 378. Tā, nakts bija gara, alga maza, ilgi ar tevi te nekrāmēšos. Pareizi. Pēc labi padarīta darba, atpūta ir salda, var zvaigznēs paskatīties. Bet, ja kāds sola jums zvaigznes no debesīm nonest, neticiet, te ir meli. Man un zvaigznes? Tās man neinteresē, ja nu vienīgi te viena, te divas. Tā, sarunāsim tā. Jūs te visu sakārtosiet, es no rīta pienākšu, lai viss būtu kārtībā. Tiks izdarīts. Pienāciet vēl. Es jums vēl daudz ko varu pastāstīt par zvaigznēm. Labi, es eju. Pienāciet vēl. Paldies Dievam, tiku vaļā. Liekas, spermatozīts tik nekaitīgs, bet tāds riebeklis no viņa izveidojās. Nu, vēders ir tukšs. Var iedzert kādu brokastiņu. Tu vēl tepat? Nu jā. Aizies to tālāko pludmali. Es te bišķiņ līdz kanālam te biju salasīju to, nu kāds 10 pudelītes. Atkal tika mās. Pasteidzies ātrāk. Eju jau eju. Ko tu nesaprati ar vārdu ātrāk? Kamēr tie divi no firmas konkurēšana nebūs aizgājuši pirmie salasīt, tad no tās pudeles paliks tikai nospiedumi. Tīnies, tīnies! Eju jau eju. Tev ir ko iedzert? Nezinu, policists te visu paņēma. Paskaties, varbūt tai zaļajā kaut kas palicis. Kur? Izlikusi jau! Ak, kungs un negals! Halo! Čau, Ilzīt! Tu pie manis? Pēc darbiņā. Pagaidi mani drusciņu, uztais kafiju, ja? Es 3 satīrīšu un nākšu mājās. Ja? Nu labi, atā, čau! Bērni, futbolu sākas spēlēt. Paklau, draudziņ, tu vēl te? Tepat. Kur tu man vēl būt? Baltajā namā viss istabs ir aizņemtas, Luīs kundze. Jaunkundze. Vai, pardon, atvainojiet. Jūs esat tik mīļa, tik jauka.
kur es no jums skriešu prom? Nu jā, ka laba. Bet tu skaties, ja tu nemācēsi uzvesties, ātri tevi izvīrēšu ārā no tava apdzīvojamā soliņa. Ko jūs cienītā? Man tā kārtība ir asinīs. Savu kaktiņu vienmēr tīru turu. Draugus ciemos nevedu. Sievišķi nes, kāpēc paši pie manīm nenāk. Bet pulkstens 11. Es jau čuķu savā gultinā. Nu jā, paklau, bet tu ilgi domā uz tā soliņa sēdēt. Nāk ziema, nosalsi kā prusaks. Nu ko tu? Nāks laiks, nāks padoms. Nāc, piesēdi. Es tev šo to pastāstīšu. Nu. Cik tur tā darba tikt tai kroņu maizē? Paņem pušķiedželi, blaukšķi vitrinā iekšā. Bet jāsit tāda lielāka, lai izlaiž ārā tikai tuvāk vasarai. Ak, kungs! 4 līdz 5 mēneši garantēti siltumā. Cik man tur vajag? Nomazgājis esmu, paēdis esmu. Vairāk neko man nevajag. Nu jā, var jau arī tā. Skatos, tāds lādzīgs cilvēks esi. Interesanti zināt, kā tu uz tā soliņa tiki. Tā vien liekas, ka priekšnieks esi bijis. Bet tie labie jau ātri pa pieskaru aiziet. Katrs jau grib tai krēslā ierausties, bet ne katrs uz tā var noturēties. Jā, gan. Par ko tik es neesmu strādājis? Nu, dvēs sārā to slepeno informāciju. Stagnācijas laikā lasīju lekcijas, bet atmodas laikā gribēju tikt par priekšnieku, bet tiku jau arī. Bet tie rauti, ieviešanas, jauninājumi un mahinācijas. Traki laiki bija. Iedomājies, ja izmantotu visu to naudu, ko iztērēja, lai pārdēvētu miliciju par policiju, varētu nopirkt baltos lāčus. Tie darītu to pašu darbu, tikpat cukuru. Pavēlti, bez kukuļņemšanas. Un banka Balti arī nelasprāja. Un ar triecienu vilni visus priekšnieks uz Karību salām aizlidināja. Un viņi sēja siltumā un smējās par mums. Un tad sāku strādāt arī dažādu gadījumu darbus. Nu, par ko? Tad es sāku strādāt par psihoterapeitu. Ej, tu nos par dakteri! Sākšu cienīt! Ne gluži par dakteri. Diploma man nav. Tikai 1 nedēļas kurs. Tajā laikā diplomu jau nevajadzēja, jo biju diezgan apstiedīgs cilvēks. Ko man vairāk vajadzēja? Un šito smalko darbu tu pameti vai padzina pa Freida zināšanu pielietošanu bez autortiesībām? Pats aizgāju, bet Freida mācību iegaumēja. Pirms uzdiagnosticējiet sev depresiju un mazvērtības kompleksu, pārliecinieties, ka apkārt neskraid vien idioti. Kas tik pie manis nenāca? Bankas Baltijas klienti, tie apzaktie. Noziedznieki un nespējnieki arī. Nespējnieki? Kas tie tādi? Tie nespējnieki. Sapratu. Sapratu tagad, tos var izvērst tikai šokeris. Absolūtā feličita. Un vīrietis bez sievietes kā koks bez dzeņa. Bet sieviete bez vīrieti, kā suns bez blusas, simbioze saucās. Un tad vienu brīdi piestrādāja par deju skolotāju. Olala, cik smalki! Un kādas dejas tad tu mācīji? Ko tik es nemācīju? Visvairāk man padevās Latviņamerikas dejas. Drīkst jūs lūgt? Mani? Es taču nemāku. Es jūs pāris solis iemācīju. Ak šitā? Tā, 2 soļi pa labi. Grozām gurumņos. Trakais, es taču nevaru grozīt. Un 1 solis priekšu un atpakaļ.
Nu, saprati tagad? Sapratu. Tā balles dejas man nevisai. Jo tās garās kleitas pirās ap kājām, tur apakšā neko nevar redzēt. Nu jā. Nu, un šito smalko darbu tu arī pamet? Vai padzina tevi? Padzina man tā vecā trakā govs dejas studijas vadītāja. Jo man ar partneri esot pārāk tuvs kontakts. Bet saproti taču, dejā ir jāizpaužās kaislē līdz zināmai intimitātei. Nu jā. Kur nu bez tā? Tā vecā teica, lai es ar savu intimitāti iet pie savas sievas, es jau aizgāju arī ar pacelto galvu prom. Un ko ta sieva? Pagaidi. Pa sievu tu neko neesi stāstījis. Arī pameta vai padzina? Papa, pa kuru tu domā? Un cik tad tev viņas ir bijušas? Laulībā ir kaut kas maģisks. Precies ar runčukiem un kačenītēm, bet šķiries no goviem un āžiem. Labi jau labi, neiešu es tev vilto stapano informāciju ārā. Negribi nesaki. Paklau, bet tu ilgi domā uz tā soliņa viens sēdēt. Grūti taču. Nu, viegli jau nav. Iztikt var. Nav jāklausās ne sievas, ne priekšnieka pamācības. Nodokļi ir nav jāmaksā. Nu jā, tur nu gan tev taisnība. Tu zini, kur tos nodokļus iekasētājs pasūtīt. Pasūti gan! Tie gan nav labi cilvēki! Jo labu cilvēku nevar sabojāt ne nauda, ne vara. Un tu zini, kāpēc? No. Jo labam cilvēkam nav ne naudas, ne varas. Luīz kundze. Jā, un kundze. Un citi jums maksā par to ielas laucīšanu un sūdu vākšanu? Ai, nerunā! Negrib par to minimumu maksāt. Ei, nu, tiešām? Ja vakarā nepiehaltūrēt vienā firmiņā, nezināt, kā galus savilkt kopā. Un ko tu jūs pa vakariem darāt? Ai! Vienā firmiņā raujos seks pa telefonu. Velns! Seks jūs gados? Ko? Kādi gadi? Sievietei nav vecuma. Ir tikai pirmā jaunība, otrā jaunība un mūžīgā jaunība. Un gadus tur nevajag, vajag tikai balsi. Kā balsi? Nu kā? Klients zvana pa telefonu. Saprati? Saprotu. Telefonu. Man vakaros no tās ielas laucīšanas krustos sāp un tad es kaudu. No. Ko nu? Un klienti kā traki laužas pie tās klausulēs. Un par to labi maksā. Ko tegi neizdomā? Naudu nav kur likt. Seks par telefonu. Nu, to nu gan es no jums negaidīju. Luīzes jaukums. Nu, neesi jau nu tik kompleksants. Ir tikai divi varianti. Vai nu tevi izmanto, vai nu tevi ciena. Galvenais to konstatēt uzreiz. Ārprāts, aizsēdējos ar tevīm te. Man tak draudzene gaida, seriāls jāskatās. Ātri izslaucīšu te to tavu apdzīvojamo soliņu un skriešu. Paga, neieprom. Paga, neieprom. Apriekš teis kaut kas ir. Nu? Par tiem labiem vārdiņiem. Nu paldies. Nu tad es ar tevi iemetīšu. Vai, vēl viena lapa. Labi, atā, skrienu. Tā. Līdz rītam. Tādi ir tie cilvēki, kur grib, tur mēslo. Otram jāiet un jāvāc, man uz to ir jāskatās. Cik viņi ir jauki. Gluži kā Nelaiča pirmā, trešā sieva. Lai viņam vieglas smiltis.
ārprāts, tu stipri grēko. Cik tā man tā grēka? Tikai 0,5. Sabijies, tā tad grēko. Kas tas par grēku? Tas pats gaišais. Bībelē stāv rakstīts, ka arī mazgrēks ir grēks. Kad tu pēdējo reizi biji baznīcā? Es neatceros. Nu redz, neatceries, tā tad grēko. Atcerējos gan, kad es pēdējo reizi tā nopietni grēkoju. Pirms gada un 3 mēnešiem un 2 dienām Jūrmāls kāpās. Fuj, apklusti, fuj! Cilvēks visvairāk grēko ne ar miesu, bet ar prātu. Man gan tā miesa vairāk valk uz to grēku. Neliek ne dienu, ne nakti mierā. Atkāpies, sātan! Vai, brāl, tev jānāk uz baznīcu grēkus izsūdzēt? Nu, es vēl mazliet pagrēkošu. A, kas tev grēcinieku trūkst? Nezaimo, ļauj piesēst, esmu nostaigājusies. Sēdies arī. Zini ko, brāl, nav ko gaidīt. Nāc uz baznīcu un ziedotām kungam 10. tiesu. Es zinu, visas dienas garumā tu tāpat kaut ko sagrabini. Tu trakanēs? Kāda es tu ties? Kur jūs to bagātību liksiet? Par to tev nav ko uztraukties. Nekur tava 10. tiesa nepazudīs. Baznīcai jumts caurs, grīda jālabo. Varbūt tā dievišķā gaisa labāk spīdēs caur jumtu iekšā. Vai, brāl, ar tavu muti pats nelabais runā? Par mani bērnībā teica, ka esmu jauks un labs. Laikam būs noskauduši. Nāc uz baznīcu, kamēr nav par vēlu. Vai, piesājusies tai. Ziniet, ko cienītā? Es zinu vēl 2 avis. Kaut kas traks. Kur? Tur, tilta galā. 2 mūsējiem. Viņam grēki vairāk nekā man. Veseli 2? Veseli 2, jauni un smuki. Steigšos glābt, kas vēl glābjams. Ej, steidzies. Zini, brāl, es iešu, bet vēl atgriezīšos. Labi, ej. Atkatījos gan no viņas. Nevaru sakatīt koka launiem un gaidīt, ka eņģeļi birst no viņa. Sagribējusies 10. tiesu. Mūsēs jumts ņem 5. tiesu, un tāpat tas bez tie kaut kādiem pāteriem. Kā tagad derēt kāds apetelīs krēciņš. Par pakalpojumiem arī jāmaksā, kretīni. Nav mana diena šodien, nekādas peļņas, un šitais arī vīriešu parodija. Vai, mīļumiņ, cik tu esi skaisti. Ko tu atļaujies? Kas vēl nebūs? Oi! Cik mēs nepieejamas. Es ar vislabākajiem nodomiem. Kādiem vēl nodomiem? Galīgi traks esi. Nu, nebīsties. Es to lietu pieprošu ātri un labi. Vecais āzi, kas tev var būt ātri un labi? Par ko tu mani turi? Es kliekšu! Ā! Nu, nekliedz. Tu pat ielīdi manā gultiņā. Pustukšais galvaskaus, kādā tavā gultiņā es vēl varēju ielīst? Te es lieku galviņu, un tur es lieku kaiņas. Vecais mērkaķi, vai ies vienreiz projām? Nevarēs normālu soliņu pasēdēt. Nestreso.
Nervu šūs neatjaunojās. Un zobi tavā vecumā neataug. Pagaid, kur tu skrien? Oi, cik mēs nepieejams. To jau rakti sanāk. Bet nekā. Neko. Zeķi arī cauri. Tā arī jāpērk jaunu. Laikam zeķai sanāks. Visur tik naudu un naudu.